Labi, tātad atgriežamies šeit, tātad tur bija viss kārtībā, man tas tā atbilde, kas te bija pierakstīta, nebija riktīga, bet risinājums mums bija riktīgs, viss. Šeit sanāk tātad 1 plus 1 un plus A, tātad 2 plus A, gala atbilde mums šeit ir B, 1 mīnus A kvadratā reiz A plus 2. Šis viss mums ir sistēmas determinants. Šis viss mums ir sistēmas determinants. D1? Tā esam D1. Šito kaut kur pierakstam, jo mēs viņus visus četrus vajadzēs. Mums es šitajā stūrītī pierakstīšu, ka D mums bija... B 1 mīnus A kvadratā reiz A plus 2. Šitais pierakstīšu visus, pēc tam DX, DY, ko mēs iegūsim DZ. Taisam, tātad es taisīšu uz otro pusīt, labajā tāfeles pusē. Taisīsim visus trīs šos ten. Tātad pirmajā kolonā liekam 1,1B. Šitās kolonas vietā liekam 1,1B. Brīvielots. BB. A1. Ok. Nu, tur noteikti arī B nesam uzreiz ārā, tas ir skaidrs. Un mēģinam atkal kaut kādas nulītes dabūt. Ja? Ja gribat darīt tā, kā es darīšu, tad es tūlīt pateikšu, kā es labi darīšu. Taisīsim nulītes pirmajā kolonā atkal. Ja? Taisīsim nulītes pirmajā kolonā. Arī DY gadījumā es taisīšu nulītes pirmajā kolonā. DZ gadījumā taisīsim otrajā rindā. Bet par to pēc tam. Tad pirmkārt iznesam B no otrās kolonas. Lai gan principā te varēja arī pirmajā, otrajā rindā taisīt nulis. Laikam pat labāk, ja? Labi taisam, tad otrajā rindā es... Jo tur ir vieninieki zem vieniniekiem smuki, ja? Tā, ka prasīt prasās pareizināt ar mīnus viens. Un pieskaitīt otrajai, ja? Viens, viens A paliek, un otrā rindā nāk 0, 0, 1 mīnus A. Trešo pagaidām atstājam. Un varam smuki izvirzīt pēc otrās rindas, pēc otrās rindas. B reizināt ar ko? Ar 1 mīnus A, bet tā kā viņš stāv negatīvajā pozīcijā, uzreiz darīsim ko? A mīnus 1. Jā, es uzreiz reizināšu ar A mīnus 1. Un svītrojam ārā otro rindu trešo kolonu. 1, 1, B, A. Un tas ir A mīnus B. Tātad pirmais reizinātājs B, otrais A mīnus 1, trešais A mīnus B. Un mums jau ir smuki sadalīts reizinātājus. Es uzreiz otrā pusītē šito norakstīšu, lai mums stāv vienu vietu visi četri. Pēc tam mēs viņus skatīsim. A mīnus 1, A mīnus B. Amen. D2 un D3 vai D. Y, D, Z, līdzīgi. Man sanāk, ka šeit
otrādi. Man tas nāca, ka man ir nevis A mīnus B, bet B mīnus A. Šeit es šoreiz zināju. Ar mīnus 1. Un tu nāca B mīnus A. Līdzās. B mīnus, tātad 0, 0, B mīnus A. Reiz numar A mīnus 1, 0, 1 mīnus A, ok. B, 0, A mīnus. Tad es pēc šī izvirsīju. Un tur ir pozitīvs 1. Tad 0, A mīnus 1, B mīnus A, 1 mīnus A. Ā, bet mums taču ir šis reiz šis, mīnus šis reiz šis. Vai ne? Un tas mīnus viņš vienkārši tad ienesās iekšā un... Bet tad jau A mīnus 1 būs un... Nē, nu bet mēs jau to mīnus zīmīti varam nest šeit. Ā, nu vai ne? Jā. Ja mums ir divi reizinājums un mīnus priekšā, mīnus viņš varam izvēlēties pie kura. Jā. Principā tu var arī nest pie tā A mīnus 1, bet labāk tā aiz tā kā mums ir, tad būs vieglāk sakot līdzi. Nu, tā esam līdzīgi D, 2, D, 3. Varējā, tā, tu līdz. Tā, D, 1, 1, 1, 0, 0, A mīnus 1. Labi, tad tu izvirzi pēc šī. Jā. A, kur tev reizinātājs A mīnus 1? Oj. Viņš jau arī nāk, vai ne? Nu, tur arī viņš pietrūkst. D, Y. Pi otrajā stabiņā nāks 1, 1, B. Trešajā ir A1, 1 un pirmais ir no sākotnējā, ko es smuki nodzēšu. Kas tas bija? 1, A1. 1, A1, jā. Te nekas nav pārāk smuki. Nekur nevar baigi ātri dabūt. Nāksies reizināt ar kaut kādu mīnus A vai mīnus B. Nu, es darīšu tā, kā es gribēju, ar otro stabiņu. Pirmo stabiņu, atvainos, pirmo. Tad reizinam ar mīnus A un pieskaitam otrai, un reizinam ar mīnus 1 pieskaitam trešai. Ja kāds tiek, ir ātrāk, tad DZ tam jābūt tādam pašam kā DX. Pirmais ar trešo sakartīs. Otrajā gan būs bišķi kaut kas cits. D mīnus A un 1 mīnus A ir pareizi, jā. Ir principā vienkārši tas pats, tikai abiem ir zīmes. Divi mīnus vienkārši. Un kas ir DY? A, vēl nē. Pirmo rindu atstājam, 1, 1, A. Otrajā, 0, kas tagad sanāk, mīnus A plus 1, ja es rakstīšu 1 mīnus A. Un mīnus A kvadratā plus 1, jeb 1 mīnus A kvadratā. Un otrajā, tas ir trešajā šai gadījumā, 0, B mīnus 1. Un 1 mīnus A. Jā. Un varam izvirzīt pēc pirmās kolonas. Principā paliek šis ten 4 divreiz 2 determinants. Un atkal es 1 mīnus A kvadratā izmantošu formuliņu 1 mīnus A reiz 1 plus A. B mīnus 1 un 1 mīnus A. Un atkal ir kopīgs reizinātājs 1 mīnus A pirmajā rindā, ja, var iznest. Un paliek divreiz 2 determinants, kuram laikam gan tur vairāk neko nevar iznest.
Tad vienkārši reizinām pēc definīcijas. Tur šis tas noīsināsies, tais iekavās, un tad varēs sadalīt smuki reizinātājus. Pēdējiem jāskrīt ar pirmo. Ar mīnus. Jā, bet tev atkal ir B mīnus A, un mums ir A mīnus B. Principā tas ir tas pats. Ne? Viss kārtībā. Tā, viens, mīnus A iznes tad viens, viens plus A, B mīnus viens, viens mīnus A. Anu, principā jau te var arī vienkāršot, pieņemsim, pirmos pieskaitīt otrajai. Kāpēc? Jo tad te paliks B un te paliks divi. Vai ne? Var arī tā. O, izdarīsim. Man patīk šī ideja. Tātad pieskaitam šito pirmo rindiņu, pieskaitot otrajai. B mīnus 1 plus 1 ir B. Un tur paliek divi. Jā, un tas ir daudz foršāk. 1 mīnus A reiz 2 mīnus mīnus B mīnus AB. Vai kaut kas nav labi? Varbūt vaļā iekavas? Jā. Bet tur saīsināsies kaut kas? Nā. Nu, vajadzēja saīsināties. Jā. Tā, tad pārbaudīsim vēlreiz. 1, 1 plus A, B mīnus 1, 1 mīnus A. Tam divniekam nevajadzēja būt. Gribēja kā labāk sanāca, kā vienmēr, jā. Ja mēs no šīs vietas nebūtu to taisījuši, pēc tam es sapratīšu, kāpēc tur tā ir. Ja mēs vienkārši būtu ņēmuši pēc definīcijas, šis reiz šis būtu tātad 1 mīnus A, mīnus šis reiz šis. Tagad pastamies, kas mums šeit sanāk. 1 mīnus A, katrs ar katru un plusā vēl mīnus zīme, tātad visi nāk ar pretējām zīmēm. Mīnus B, mīnus AB, plus 1, bet tāpat sanāk plus 1. Tā arī jāsanāk bija. Un plus A. Jā, AA no īsnās un iegūstam to pašu. Es neko nesaprotu. Nē, viss laikam ir. Jā, tā arī jābūt laikam. Jā, tad šitā arī atstājam. Tas man baigi nepatīk. Tas man baigi nepatīk. Labi, taisam D3. Taisam D3 līdzīgā veidā. Jums arī puiši tā sanāca? Arī, vai ne, jā? Jūt. 1 mīnus A kvadrātā, A kvadrātā, vai 1 mīnus A kvadrātā? Tā skaidrs. Reizināt ar A plus B, A plus B. Jā. Man cilvēks ir ar citā, man cilvēks būtu šitā. 2 A. Vai tas tas pats zināšanāt? Tā, 2... Nē, tur noteikti nav tas. A, tev ir A mīnus 1, nevis 1 mīnus A. Bet, principā, tas nav tas pats.
Vai ir? Paga? Ā, tas ir, bet tikai man nebūtu ar ā, no kurienes tev šis ā. Gal kur tālu. Jo. Ā, tu te vienkārši ņēmi uzreiz pēc definīcijas. Jā. Jā. Grūti tagad ātrumā pateikt. Bet laikam tam ā nevajadzētu būt šitien. Pārējais viss ir, tas ā vienkārši ir neriktīgs. Nemācies ātrumā pateikt. Jā. Tā, Āni, jāatver iekavas, jā? Sticamāk, ja mēs atvērtu iekavas, mums arī kaut kas tāds sanāktu. Mums vienkārši ir svarīgi atstāt tos dalījumus reizinātājos, ja mēs skatīsimies, kad viņš ir vai kad viņš nav nulle. Tāpēc. Vidējās. D3 gan ir jāsanāk tādam pašam kā D1, ja? Pirms to D2 var arī DY, var to mīnus zīmi var ienest šeit iekšā, tad, nu, nav tik daudz to mīnusu, ja var uzrakstīt kā A mīnus 1 reiz B plus AB mīnus 2, ja, tas pats. Bet principā labāk, ne, atstājam tā, kā ir viens, ar 1 mīnus A, ja, jo mums sistēmas determinantā arī ir 1 mīnus A. Sistēmas determinantā arī ir 1 mīnus A.